Riebiņu novadā viena no vecākajām izglītības iestādēm ir Galēnu pamatskola, kuras šogad svin savu 145 gadu pastāvēšanas jubileju. Skolā šobrīd mācās 75 skolēni un 13 pirmskolas vecuma bērni. Pamatskolā par godu jubilejai ir apkopotas dažādas vēstures liecības. Skolas dibināšanas laiks, pirmo izlaiduma klašu fotogrāfijas, pionieru formas tērpi un pat 1912. gadā izdota skolēna apliecība. Pirmajā gadā skolā mācījušies tikai 26 zēni un strādājis skolotājs Pēteris Salovjovs. Laika gaitā skolnieku skaits palielinājās un tāpēc pagasta vadība nolēma 1936. gadā uzcelt jaunu skolas ēku, un šī ēkā arī patreiz atrodas mūsu Galēnu pamatskola. Skola ir mainījusi nosaukumu no Vicmuižas pamatskolas līdz pat Galēnu vidusskolai. Skola var lepoties ar labu savstarpējo sadarbību starp skolotājiem, bērniem un vecākiem. Novadā šī ir vienīgā mācību iestāde, kurā skolēni var sportot jaunā un plašā sporta zālē. Vecākā pamatskolas skolotāja Jāņa Upenieka vadītajām sporta stundām jaunajā zālē ir cita kvalitāte. 75. gadā atnācu strādāt uz šejieni un līdz ar to domāju, kā izvest no krīzes skolu, jo tik tiešām sports bija ļoti zemā līmenī, skolotāji bija mainījušies un pamazām sāku ar sporta spēlēm, bet pēc tam pārgāju uz vieglatlētiku. Un vieglatlētikā mums tik tiešām bija lieli panākumi. Skolas 145 gadu jubilejas pasākumā bija ieradušies vairāk nekā 200 absolventu, kuri Galēnus atcerās kā siltu un patīkamu vietu. Bijušo absolventu dzīves vieta un nodarbošanās ir dažāda. Latvijas vēji aizpūtuši uz visām Latvijas malām, un, protams, liela daļa ir ārzemēs. Īrijā, ir Anglijā, ir Vācijā, ir Itālijā, ir Ziemeļvalstīs, bet daļa no tiem arī veselām ģimenēm bija speciāli atbraukuši uz šiem svētkiem. Tas, protams, mums visiem skolotājiem ir liels prieks. 145 gadi lauku pamatskolai ir daudz. Jānovēl, lai arī turpmāk skolai būtu tikpat gara un bagāta vēsture.